ļoti pieturnāks personas. Un tālāk seko bērni. Tūdaliņš. Tūgadiņš. Riekuļu kultūras namu bērni teika kolektīvs Tūgadiņš. Priecīgs svētkus jums! Nu, kāds bērniem ražoši garst? Zelta virpuls. Jauniešu teju kolektīvs. Tad, kad teju kolektīvi iet garā, jūs varat teju skolīt pat padīžāties, palēkāt. Ir latviešiem kādi teju soļi, kur nemaz tik liela prasme. Tagad tev otru nepras, vienīgi jājūt ir mūzika un ritmas. Un tad ir tā, un tā kustība jāizjūt sevi. Tad jau arī tu var kļūt pamazām. Iegūtot lielu darbu par dejotāju. Riekuļi un Juvis! Riekuļi kultūrstam vidējās paudzes deju kolektīvs Juvis! Vadītājs Lūpis Blīksnā! Re! Juvis rokas jumo! To jau teiks Juvis zīnes var pateikt, kurš ir Juvis. Tu vēl ir vēl cits Juvis. Viens vienīgs jumis, es ar tevis jumā. Sveicām vidējās paudzes deju kolektīvu Miķelis, vadītājs Māris Brāslīgs. Lai dzīvo Miķelis! Bet tā paudzies ir nepārdod Anniņa, nepārdod Miķelī! Tas ir par šo deju kolektīvu! Jā! Miķelīns labosies, Miķelīns burķoties beigs! Un lūk jau Riekuļu kultūras nama sieviešu koris Laumas vadītā Iveta Lapiņa. Laumā! Tas ir Laumas, jā, paskaties. Kas tas par putiem, no kurām pīt vainadziņi? Vārpas! Viešu vārpas! Un nu nāk viens no skaistākiem Ziemeļvidzemes pagastiem Liepas pagasts. Mūsu kaut dzēnieks Eduards Veidenbaums.